Kur ir tas noslēpums? Viņam centralizētais eksāmena matemātika ir 100%. Stipra sieviete. Jā. Bet kā tu jūties tajā brīdī? Es tā arī zināju, ka būs bet. Jā, bet bērns nav mans īpašums. Jūs neticēsiet, bet jā. Mamā, ko tu darīsi, ja tu uzzināsi, ka man jau bija seks? Nepaņem lakatiņu atvaino. Jā, tas nekas. Labdien, mīļie draugi! Šodien mēs esam ciemos pie Ekonomikas un kultūras augstskolas rektoras, ekonomikas doktoras un, kas visvairāk šodien mani interesē, ļoti talantīga dēla mātes Oksanas. Ja tev vajadzētu izcelt vienu savu amatu no visiem 11, kurus tu ieņem, kuru tu izceltu kā galveno? Amatu profesionālajā ziņā vai vispār amatu? Kā tu saproti? Es tad, kad stādos priekšā saviem kolēģiem, partneriem, kuri varbūt mani nepazīst vai vēlas uzzināt mani labāk. Un īstenībā, tad, kad es saku nodarbības jaunai studentu grupai, man ir atsevišķs slaids vienmēr, kurš tā arī saucas, kas es esmu. Un tur ir minētas 6 lomas, kas ir galvenas manā dzīvē. Un tas ir sarindotas prioritāras secībā. Un pati pirmā ir cilvēks. Tā kā amats cilvēks. Reakcija man jau ir aizgājusi. Labi. Otrajā? Otrajā vietā es vienmēr saku, ka es esmu sieviete. Un man par to nav nekādu šaubu. Es baudu, ka es esmu sieviete. Tā vienmēr ir bijis un ir joprojām. Trešā vietā ir sieva. Tā arī ir ļoti nozīmīga loma manā dzīvē. Tāda ir māte, tāda ir meita un tikai tāda profesionālis. Tikai tāda profesionālis. Redzi, es izvēlējos pareizo tēmu, jo es tiešām gribētu paskatīties uz to, kā cilvēks, kas ļoti labi orientējas augstākas izglītības sfēra un izglītības sfēra līdz ar to kopumā, jo es zinu, ka tu ne tikai vadi vairākas izglītības iestādi un pieredze tev ir, neteiksim cik gadu, jo tu izskaties ļoti labi. Var teikt. Jā, bet paralēli tam tu audzini dēlu un tavam dēlam tiešām, manuprāt, ir izcila rezultāti. Un tas, ko es šodien gribētu noskaidrot, kur ir tas noslēpums? Vai tiešām tā profesionālā pieredze pozitīvi ietekmē attiecības ar dēlu un ģimeni? Vai tomēr tev ir dubults lomas un profesionālajā pieredze? Tu esi viena, savukārt ar dēlu savādāka. Respektīvi, uzreiz sāksim ar provokāciju. Es paskatījos tavus sociālos tīklus, tad tu vēl viens tavs amats, jo man šķiet, tu esi vienīgā rektore, kas ir influencere. Yeah. Un sociālajos tīklos, un tas saskan arī ar manam domam, tu bieži vien aicina vecākus neiejaukties savu bērnu izvēles, dod viņam to brīvību, dod viņam izdarīt savas kļūdas. Bet interesanti, kā tas notiek, kad tas skar tavu dēlu. Tieši tāpat. Tieši tāpat. Un es varu izstāstīt vienu tādu piemēru, kur dēls jau šodien saprot, ka viņš ir pieļāvis kļūdu. Un tas saskan ar manu viedokli. Un es, protams, tajā brīdī varēju, protams, uzspiest, kā jau to dara daudzi vecāki. Nedaudz varbūt iedot papildus kaut kādus stimulus, bet man bija ļoti svarīgi, lai viņš tiešām pats pieņem to lēmumu. Un šeit mani var kritizēt, kā bērns 15 gadu vecumā var pieņemt lēmumu. Mans viedoklis ir tāds, ka bērns jebkurā vecumā var pieņemt lēmumu. Un galvenais tiešām ļaut viņam to darīt. Un tad, kad mēs vecāki ļoti bieži neļaujam viņam pieņemt lēmumus, izlemjot, kas viņiem jāiet, kas viņiem jāģirb mugurā, kur viņiem jāiet, uz kādiem pulciņiem, kādas grāmatas jālasa, kādas filmas jāskatās un tā tālāk. Un viņam nav iespējas izvēlēties. Tādus lēmumus viņi var pieņemt jebkurā vecumā. Vai viņš grib aiziet pastaigāties, viņš negrib aiziet pastaigāties. Un tad, kad bērns absolvēs 9. klasi, bija jāpieņem lēmums, vai turpināt un iegūt vidējo izglītību. Tur mums domstarpība nebija. Viņš grib turpināt un iegūt vidēju izglītību, bet bija jautājums, kur.
Un tajā brīdī vairāku iemeslu dēļ viņš bija pieņēmis lēmumu, ka viņš turpinās tajā pašā skolā, kur viņš mācās šobrīd. Jā. Un mācījās arī visus 9 gadus. Ne visus, 9. klasi, lielāko daļu. Tas, ko es esmu izdarījusi, es tomēr viņu pierunāju kārtot iespēju pārbaudījumus gimnāzijas, kuras viņš ir nokārtojis. Un no tā liela pulkā, kas stājās iekšā gimnāzijas, viņš bija 23. Jā, ar viņa rezultātiem tas nav brīnums, jo viņam centralizētais eksāmena matemātika ir 100%. Bet viņš neaizgāja uz turieni. Jo viņš pieņēma lēmumu, ka viņš negrib iet uz gimnāziju. Mēs ilgi diskutējām, tu tiešām esi pārliecināts, tas bija, es nezinu, man liekas, 3 reizes viņam uzdeva šādu jautājumu, un vienmēr bija atbildi jā. Pēc 3 mēnešiem, kad ir sākusies jau 10. klase, viņš ir sapratis, ka tomēr tā nebija pareiza izvēle. Kā ir. Visu pagājušo gadu es piestrādāju pa psihologu. Mēģinot viņu atbalstīt un mēģinot pavērst to situāciju citādāk, ka varbūt tajā brīdī tā bija pareiza izvēle. Šobrīd viņam liekas, ka nē, bet galu galā iespējams tā ir pareiza izvēle un tā ir viņa dzīve. Un kas mani pārsteidza, ka jūnijā, kad gads jau ir beidzies, viņš beidzot ir atzinies, ka jā, mamma, man visu laiku saka, ka man bija jāiet uz 1. gimnāziju, bet man iekšā pašām tādas sajūtas nav. Tad viņš beidzot atzinās, kā tā ir. Ka tas ir ārējais spiediens, nevis viņu iekšējā sajūta un iekšējā pārliecība par to, ka viņam bija vai nebija tur jāiet. Jā? Tā kā ir dažreiz situācijas, kad mēs nesakritām, bet es pieņēmu viņu izvēli. Ko es te varu teikt? Stipra sieviete. Jā. Bet kā tu jūties tajā brīdī? Ja tu redzi, ka bērns pieļauj tava izpratnē acīm redzamu kļūdu, bet tajā pašā laikā tu ļauj viņam to izdarīt. Kā tu jūties? Tu zini, droši vien es savā galvā saprotu vienu lietu, ka bērns nav mans īpašums. Tas nav mans īpašums, reāli. Jā. Viņš ir dzīves cilvēks, viņam ir savas vēlmes, viņam ir savas izvēles. Tā ir viņa dzīve, tā nav mana dzīve. Jā. Ja es būtu viņa vietā, un es vienmēr viņam atkārtoju, ka man viņa vecumā bija pavisam citi sasniegumi, man tādi sasniegumi nav bijuši. Man nav bijušas tādas iespējas, kādas ir viņam. Tā ir viņa dzīve. Jā. Varbūt viņš kļūdās, bet tā ir viņa kļūda. Jā. Tu esi mierīga iekšā? Jā. Tev ir iekšējais miers. Viņš pieļauj kļūdu, tu to saproti. Es to saprotu. Es vienkārši zinu, ka ja viņam ir skaidra vīzija, kuru viņš grib iet tālāk, viņš tur būs. Vai viņš studēs gimnāzijā, mācīsies, pareizāk sakot, vai nemācīsies gimnāzijā, tas neko nenozīmē. Jautājums ir tikai un vienīgi rezultātam. Mēs esam nonākuši līdz bibliotēkai. Es zinu, kas man interesē mūsdienas, kad īstenībā visa informācija ir internetā un to ar 2 klikšķiem to varēja atrast, vai bibliotēkai vispār ir palikusi kaut kāda nozīme? Ir palikusi. Kāda? Tā ir vide un vieta, kur tu vari studēt. Tā pašā laikā tas ir, tu apsēdies, nofokusējies uz studijām, jo zini, vide apkārt mums rāda to atmosfēru un noskaņo mūs uz noteikto darbu. Es nereti studentiem saku, mēs esam kā instrumenti. Un, lai instruments labi skanētu, to vajadzētu noskaņot. Nonākot noteiktajā vietā, noteiktajā vidē, tev rodas tas pareizais noskaņojums un tad skaņa. Tad tavas domas, tavas idejas, tas, ko tu vari panākt, būs pavisam citādāk. Tāpēc, bibliotēka tā ir vieta, kur noskaņoties. Vide. Man arī patīk šķirstīt lapiņas, nevis tikai elektroniski apskatīt informāciju. Un man šķiet joprojām, ka es labāk uztveru. Mākslīgais intelekts. Vai tu savā darbā pati izmanto mākslīgo intelektu? Jā, protams, izmantoju. Vai tu iedvesmo koledžus izmantot mākslīgo intelektu? Obligāti. Ja cilvēks neizmanto mākslīgo intelektu, tu novērti to pozitīvi, negatīvi?
Nevar pateikt pozitīvi vai negatīvi. Viss ir atkarīgs no darba specifikas, no uzdevuma, kas tev ir jāpaveic. Ja, piemēram, tu meklē idejas un tev neiet ar idejām, tad, protams, var pajautāt mākslīgajam intelektam, viņš varētu kaut ko izdarīt. Ja tev vajag rādīt kaut ko, bet tu zini skaidri savu ideju, tu vari arī neizmantot mākslīgo intelektu, tu vari arī rādīt, tas ir process, un no tā var arī gūt ļoti labus rezultātus. Zini, ir tāds termins kā plūsmas stāvoklis. Tātad, ja es esmu nonākusi plūsmas stāvoklī, man nav vajadzīgs neviens mākslīgais intelekts, es varu rādīt. Ja mēs neizmantojam mākslīgo intelektu tādiem rutīnas darbiem, šeit man gan ir jautājums, jo tas tomēr ir laika terēšana. Izmantojot mākslīgo intelektu, mēs varam paveikt ļoti daudz darbus vairāk. Tavs bērns jau ir iepazinies ar mākslīgo intelektu. Protams. Vai viņš izmanto? Izmanto. Kā tu to novērtē? Pozitīvi. Tu nebaidies, ka viņš pārstās domāt pats un visu atdos mākslīgajam intelektam? Tas nav viņa gadījums, jo viņa interese par ļoti daudzām lietām ir tik liela un tik plaša, ka tādas bailes man neeksistē. Bet runājot par citiem bērniem, kuri nav varbūt tik apzinīgi kā tavējais, kā tu novērtē, ka mūsdienas jaunieši ļoti aktīvi izmanto mākslīgo intelektu, uzticoties viņam? Tu zini, es cenšos paskaidrot ne tikai jaunieši. Īstenībā es nešķirstu jaunieši vai pieaugušie cilvēki. Īstenībā šobrīd viens otru tā ietekmē, ka nav starpības. Es teiktu tā, ir jāskaidro cilvēkiem, kādos gadījumos ir jāizmanto. Un jāskaidro, kā tiešām ir jāpārbauda dati. Pašlaik jau ir parādījušies ļoti interesanti gadījumi, kas ir publicēti tīklā arī, kas notiek, ja cilvēki nepārbauda šos datus, kādas situācijas viņi var nonākt. Ir arī memi, visādi anekdoti, kur īstenībā ir ļoti bēdīgi. Tāpēc arī studentiem, kad es sāku arī studiju kursu, kad es satiekos ar studentiem, es vienmēr viņiem saku tā, jūs varat izmantot mākslīgo intelektu. Es atļauju, droši, bet. Ir viens bet. Es tā arī zināju, ka būs bet. Jā, bet. Pārbaudiet, ko jūs darat, un obligāti domājiet, kādam mērķim. Man bija situācija, kad es uzdevu studentiem noformulēt savus mērķus, ceļu, kas ir ejams līdz tiem mērķiem, novērtēt, kādi resursi ir nepieciešami. Un tad man no grupas, kura bija palielā, 5 studenti, iesniedza darbus, kuri ir uzrakstīti ar ChatGPT. Un es ar studentiem pēc tam diskutēju, saku, kāpēc jūs pajautājāt viņam, lai uzrakstītu. Un viņi man pat nevar atbildēt. Un mums bija ļoti dziļa diskusija, kāpēc šādus uzdevumu tipus nedrīkst dot ChatGPT, jo tas ir par tevi. Un sanāk tā, ka tu pat savu dzīves plānošanu atdod mākslīgajam intelektam. Vienkārši padomā par to. Vai tiešām ir vērts atdot savu dzīvi, savus mērķus, savus sapņus mākslīgajam intelektam un pēc tam brīnīties, ka viņš atņem tev darbu. Ja tu pat savu dzīvi nevari izsapņot patstāvīgi, tad ir lieli jautājumi. Rezultāts. Jā. Par rezultātiem. Es zinu, ka viņš ir uzvarējis vairākas skolas olimpiādes, bet tu varētu atgādināt man lūdzu, kādos priekšmetos un kādi tādi varbūt izcēlīgi sasniegumi, ka viņu pat prezidents ir uzaicinājis. Īstenībā viņš ir uzvarējis ne tikai pašvaldībā, Rīgas pilsētas līmenī. Viņš ir uzvarējis arī nacionālajā līmenī. Negluži uzvarējis, es teiktu, tā ir godalgotas vietas, tad ir otras vietas fizika, kas ir ārkārtīgi svarīgs sasniegums viņa dzīvē. Pilsētas nozīmēs olimpiādes viņš ir uzvarējis, viņām ir pirmas vietas gan fizika, gan matemātika, viņam ir godalgotas vietas geogrāfijā, vēsturē, bioloģijā, ķīmijā, respektīvi pagājušajā gadā un šogad. Man liekas, kaut kādas 11 olimpiādes, un šogad viņš pat piedalījies starptautiskajā geogrāfijas olimpiādē. Kad viņš piedalījās pirmo reizi, cik gadu viņam bija? Tā bija 3. klase. Vai tas tiešām bija viņa lēmums? Jūs neticēsiet, bet jā.
Viņš atnāca un teica, mamma grib piedalīties olimpiādē. Nē, viņš atnāca un teica, ka skolotāja viņu ieteica, lai viņš piedalītos olimpiādē. Un viņš ir tiešām, es viņam pajautāju, vai tu to gribi? Viņš teica, jā, es labprāt to izmēģinātu, jo ar matemātiku mums ir ļoti interesantas attiecības. Es varu arī stāstīt, kā viņas ir sakušas. Un viņš tā man ir pateicis. Es saku, kas man jādara, lai tu varētu piedalīties? Viņš teica, nekas, mums tur tajā un tajā dienā skola būs jāraksta, jāpilda uzdevumi. Es saku, ok. Un tad, kad pēc pāris mēnešiem ir atnākusi, pat neatnāca ziņa, bet tur, kad viņi pilda olimpiādi, tad dod tādu kā kodu, kas ir piešķirts identifikācijas kods skolēnam, un saka, kur var skatīties rezultātus. Un tad es atceros, atnāca vīrs, starp citu, ka viņš, un tā bija atklātā pilsētas olimpiāde, kuru rīkoja 40. vidusskolā. Un 40. vidusskolas mājaslapā varēja izsekot rezultātus. Atnāca vīrs un viņš saka, tu iedomājies, musējais paņēma 1. vietu. Es saku, da ladna. Un mēs tiešām paskatījāmies, ka tas tiešām ir viņš, kad mums uzaicināja, protams, uz apbalvošanu. Mēs raudājām. Kā tu domā, kas vairāk ietekmē? Viņš ir dzīves tāds, tu esi viņu audzinājusi pareizi. Viņam pašam ir kaut kāda iekšējā motivācija, vai tas ārējais ambīcijas no skolas skolotāja ieteica? Tu zini, es domāju, ka noteikti ir kaut kādas, pareizāk sakot, es domāju, ka ir talants. Viss noteikti ir talants, jo viņš no 2 gadu vecumā aizraujas ar skaitļiem. Viņš vienkārši ņēma zimuli un zīmēja skaitļus un vienmēr interesējās par skaitļiem. Nedaudz vēlāk viņš sāka interesēties par burtiem. 3 gadu vecumā viņš jau ir rakstījis, skaitīja un sāka lasīt. Un 4 gados, respektīvi, viņš skaitīja un lasīja jau. Profesors dēls. Mēs kaut kā, mums visu laiku teica, ko jūs tur viņu mocāt, kāpēc jūs viņam piespiežat. Mēs nepiespiedām, tur ir tā lieta. To, ko mēs esam izdarījuši, viņam gribējās rakstīt. Mēs viņam nopirkam tafelīti, uz kuras viņš varēja rakstīt. Kad mēs ejam pastaigāties, viņam gribējās rakstīt tos ciparus uz asfalta, viņš to darīja. Mēs viņam devām kritiņus, viņš to ir rakstījis. Mēs vienkārši visu laiku cenšamies novērot, kas viņu interesē, un vienkārši visu laiku uzsildījām to interesi, ja var tā teikt. Tātad, ja viņam patīk rakstīt ciparus, ok, rekur tev raksti. Ja tev patīk kaut ko tur lasīt, skatīties, lūdzu, pamēģini to. Tātad es saskatu, ka vecāki nevis iejauksies, bet pamanā to talantu un nedaudz viņu uzsilda, tad jau bērns pats izvēlēsies, ko viņam darīt. Jo matemātika tiešām viņam joprojām ir interesanta, bet pašlaik tā interese pret matemātiku ļoti interesanti transformējās. Viņa pa vidu starp fiziku un matemātiku, matemātiska analīze, jo matemātisku analīzi vispār mācā augstskolā, 1. kursā. Viņš visu vasaru ir mācījies matemātisku analīzi, un es domāju, ir šobrīd varbūt spēcīgas par vienu otro pētnieku. Vai tiešām tur nav nekādas tādas lomas? Mana loma, kā es teicu, atbalsts. Tikai? Atbalsts, saruna. Es absolūti godīgi varu pateikt, kad dēls ir dzimis. Man visi apkārt brīnījās, ka es ar bērnu runāju kā ar pieaugušo cilvēku. Es ar viņu, kad viņš pat gulēja, tikko ir piedzīmis, man nebija nekā tā. Es vienmēr ar viņu runāju kā ar pieaugušo cilvēku. Un tad, kad viņš man bija uzdevis jautājumu, ziniet, tāda komiska situācija, ļoti daudzie vecāki tādi kautrējas, kad, pieņemsim, sākas sarunas par attiecībām. Mums ar dēlu kaut kur 13 vai 14 gadu vecumā, kad viņš bija tāda sarunā, viņš tur nedaudz kautrējās. Un tad viņš man pajautāja, mamā, ko tu darīsi, ja tu uzzināsi, ka man jau bija seks? Es viņam teicu, neko, apsveikšu tevi. Viņš ļoti izbrīnījās tajā brīdī. Es saku, kā? Es saku, visi to dara. Tas nav nekas tāds, par ko būtu jākautrējas. Tā ir normāla cilvēka fizioloģija, visi ar to nodarbojas, jo ātrāk tu zināsi, kas, kā un kur, jo mazāk kļūdu tu pieļausi. Mūsu ģimene nav tēmas, par kurām mēs nevaram parunāt. Teiksim, ja tevi interesē, es varu tev izstāstīt. Kā sadzirdēt? Es saprotu, ka tu minēji, ka ļoti svarīgi ieraudzīt, sadzirdēt, kas viņu tiešām interesē un tād fokusēties un atbalstīt. Bet kā to sadzirdēt? Kā to atkost? Novērot un klausīties.
Viegli pateikt, grūti izdarīt. Jā, to ir ļoti grūti. Kāpēc grūti izdarīt? Tāpēc, ka vecāki bieži ieņem pozīciju, ka es esmu, man ir lielākā pieredze, es labāk zinu, es tevi tūlīt iemācīšu. Ja? Un nav tā pozīcija, ka bērns īstenībā dažās situācijās var būt gudrāks. Tu man uzdevi jautājumu, vai es no profesionālās dzīves eju uz mājām vai no mājām uz profesionālo dzīvi. Es teiktu tā ir simbioze, un mans bērns mani ļoti daudzām lietām ir iemācījies. Tā ir skaitā ļaut darīt pašam, jā, un novērot. Dažreiz es... Kā tu to pielieto darbā? Es cenšos ļaut darīt, ja, neiejaukties līdz noteiktajam brīdim, bet tam, ko es mācos no bērna, izskaidrot tā, lai viņš tiešām varētu izdarīt, kā vajag. Ja? Nevis stāstīt viņam, kā jādara, bet jāpasaka, kas tieši jāizdara, ko es sagaidu, un tad ļaut darboties. Tas nav viegls uzdevums, ne darba, ne mājās. Un bērns īstenībā ļoti iemāca pacietību. Jo, dažreiz tā acis raustas no laimes būt mammai, bet, variantu nav. Un, zini, kas ir trākākais? Trākākais ir tad, kad viņām tā vajadzība pēc psihoterapeita parādās parasti kaut kur ap 10. vakarā, kad tev jau spēka nav nemaz, resursa nav nemaz, bet tu saproti, ka vai tu runā tagad, kad viņš grib ar tevi parunāt, jo ar pusaudžiem ir tā, jāķer tas brīdis, kad viņš ir gatavs ar tevi runāt. Tas ir ļoti vērtīgi. Ja? Tu nevari atlikt uz rītdienu, jo rīt viņš varbūt vairs negribēs runāt, jo viņam emocionālais stāvoklis, ka viņu, viņu nepieņēma tajā brīdī, viņš nav vajadzīgs. Ja? Viņam svarīgi justies vajadzīgām, viņam svarīgi justies vērtīgām. Un ja tu tajā brīdī, neskatoties uz to, ka tev resursa nav, tu vismaz viņu uzklausi, pamājā ar galvu, ja, neiesaistoties vismaz dziļās diskusijas, tad dari, ko vari, viņš jūtas vērtīgs tajā brīdī. Ja. Dažreiz var paraudāt kopā, kāpēc gan nē. Ja. Bet tas viņam ir ļoti vērtīgi, ja, bet tas iekšēji prasa ļoti daudz. Tink! Mēs esam mana mīļākā tiesu zāle, nezinu, bet šodien kaut kāds radošs noskaņojums atgādina mikrofonu. Gribas pajautāt, ja students nav nokārtojis eksāmenu, kas ir vainīgs? Students. Vai ir kaut kāda loma arī pasniedzējiem vai universitātei? Viennozīmīgi, bet šeit ir jānošķir, kas ir atbildīgs par rezultātu. Un, ja mēs runājam par to atbildību par rezultātu, tad es teiktu, ka students viennozīmīgi ir atbildīgs par to rezultātu, ko viņš ir apguvis, kādas prasmes viņam ir. Tas ir studenta atbildība, tāpēc viņš ir atbildīgs par šo rezultātu, bet augstskolas atbildība ir rādīt vidi un apstākļus, kuros students varētu sasniegt šo rezultātu. Ja? Un tie ir divi dažādi rezultāti. Mēs esam rādījuši vidi, mēs atrodamies tiesu zāli, kad domāta juristiem. Un tad interesanti rādīt vidi, kur students var sasniegt rezultātu. Vai students šajā vide var kļūdīties? Es teiktu, ka viņam ne tikai var, bet viņam būtu jākļūdās. Jo tā ir relatīvi drošā vide, kurā mēs drīkstam kļūdīties, jo tās kļūdas mēs varam arī izlabot. Salīdzinoši vienkārši, un tad mēs nezināsim, kā ir pareizi. Jā. Gan drīz vai 100% mēs noteikti nezināsim, bet mēs noteikti zināsim, kā ir nepareizi. Klausies, tu esi arī profesore. Ja tu saskaries ar situāciju, ka students aizstāv viennozīmīgi nepareizo pozīciju un viedokli, jo tu zini ļoti daudz teorijas, tu zini ļoti daudz praktiskas pieredzes, un tu vari novērtēt, ka tā ir kļūda. Bet pats aizstāvēšanas process ir ļoti kvalitatīvs. Kādu vērtējumu tu izliksi 10 baļu sistēmā?
Nu, es noteikti nevaru likt 10, Jā. jo teorija ir kļūdaina, kuru viņš aizstāv. Ja? Bet par radošumu, argumentāciju, to var vērtēt kā labi, viennozīmīgi. Bet atkal šeit ir tas jautājums, viņš ir tāds provokatīvs un nevisai korekts. Jo redzēja, ko vērtē profesors. Profesors vērtē sasniedzamo rezultātu. Un atkarībā no tā, kā bija definēts rezultāts, kas ir jāsasniedz studentam, to es arī vērtēju. Ja, piemēram, rezultātos bija norādīts, ka studentam jāprot argumentēti aizstāvēt savu viedokli, tad šo rezultātu es vērtēju. Jā. Tad varbūt arī 10. Tāda var arī 10, jo viņš teorija ir kļūdaina, bet viņš ir minējis argumentus, kuri vismaz ļauj mums paskatīties uz teoriju kā iespējamu alternatīvu. Ja? Mēs varam iet tālāk, izpētīt, un iespējams mēs atklāsim, ka viņa nemaz tik kļūdaina nav. Varbūt kaut kas ir mainījies apkārtējā pasaulē, un ka pašlaik drīkst arī tā. Tātad jūs atbalstāt kļūdas? Viennozīmīgi. Es vēl vairāk pateikšu, mūsu organizācija darba kārtības noteikumos ir kļūdu luksofors. Pastāsti par šo. Kļūdu luksofors nozīmē to, ka mums visas kļūdas ir klasificētas ar krāsām, luksofora krāsām. Jā. Zāļas kļūdas ir tādas, kuras salīdzinoši viegli labojamas, un tur, protams, ja darbinieks ir kļūdījies, ar viņu ir sarunā, ko mēs varam darīt lietas labā, bet par to neviens neatlaiž. Dzeltenas kļūdas, kurām jau sekas ir nopietnākas, un tas tiešām var būtiski ietekmēt uzņēmuma darbību, bet ne kritiski. Jā. Un ja darbinieks pieļaus vēl vienu reizi līdzīgu kļūdu, tad gan būs darbiniekam nevisai patīkamas sekas. Un sarkanas kļūdas, tā ir tā sarkana zona, nepieļaujamas kļūdas, kur zaudējumi ir diezgan nopietni, ja? Un sekas ir ļoti nopietnas. Tātad viņusim reputācijas graušana, finansiālie zaudējumi, kaut kas tam līdzīgs. Tātad tas ir kļūdu luksofors. Vai studentiem arī pielieto šo kļūdu luksoforu? Mums ir doma, ka mēs tādu pašu pieeju pielietosim arī studentiem, jo mēs šobrīd ļoti aktīvi attīstām tādu pieeju kā produkts. Ja mēs esam paši tādi, mūsu vide ir tāda, tad visiem ir jābūt tādiem. Neatkarīgi no tā darbinieks vai students. Ir kaut kas, ko tu darba esi atnesusi attiecībās ar bērnu? Jā. Viens no mūsu mīļākajiem jautājumiem diskusijas priekš kam. Jā, jo es atceros, ka viņam bija posms, kad viņš ļoti strīdējies ar skolotājiem. Un mani izsauca uz skolu. Arī tāds epizode mums ir dzīve. Klases audzinātājā, un tad viņi ar mani runā, ka viņš tur to un tā un tā. Nu, neko īpaši nav, bet vienkārši viņš izsaka savu viedokli, kas ļoti bieži skolas nav pieņemts un akceptējams no skolotāju vidus. Un tad mūsu diskusija ar skolotāju tā bija ļoti interesanta. Tad es viņai pateicu, viņš ir labs puika, viņam ir mammas raksturs. Diemžēl mammai arī ir tādas epizodes bijušas skolā. Manu mammu arī sauca uz skolu, tāpēc, ka mamma arī bija izteikusi savu viedokli. Bet tajā brīdī, kad es atnācu mājās, viņš bija nedaudz nobijies, ka tūlīt es viņam tur sadošu un tā. Un tad es viņam teicu, ka es kā mamma visā pasaule priekšā viņu aizstāvēšu. Nepaņem lakatiņu, atvaino. Jā, tas nekas. Bet to, ko es viņam pajautāju, toreiz es saku, bet man ir viens tikai jautājums. Es saku, vai tu apzinies, priekš kam tu to dari? Es saku, ja tu saproti, priekš kam tu to dari, tu tur cīnies par taisnīgumu, tu gribi iekarot kaut kādas, labākas vietas zem saules, savu autoritāti stiprināt klases biedru vidu. Let it be. Jā. Vienalga, ko tu darītu, galvenais, ka tu zini, priekš kam tu to dari, un ja tu apzinies sekas. Jā. Mums bija smieklīgs gadījums, kad viņš pirmo reizi bija braucis ceļojumā bez mums ar klases biedriem. Man bija satraukums, protams, tāpēc, ka es tur mēģināju dziļi elpot. Kā tad viņš tūlīt brauks uz citu pilsētu bez manis? Bet, labi, es viņam ļāvu to izdarīt. Un tad viņš mani mierināja.
Un tas bija baigi smieklīgi. Viņš teica, mama, es atgriezīšos. Tāda pati komplektācija, bez policijas pavadījumā, un tu nekļūsi par vecmāmiņu šobrīd. Es teicu, paldies, tu mani nomierināji, vari braukt. Jā, es atceros, mums arī bija tāda epizode, kad dēls viņam bija kādi 13 gadi, laikam ir atnācis un jautāja vīram, vai viņš var braukt pie savas draudzenes ar nakšņošanu. Un tā vīrs paskaties un teica, vēl var. Tad tava gadījumā arī viņš sasolīja, ka vēl var. Tik tālu mēs neiedziļinājām. Man galvenais, ka viņš atbildēja uz visiem maniem jautājumiem un mani nomierināja. Tu un vīrs. Vai gadās, ka jums ir pretējie viedokļi attiecība pret? Jā. Kā jūs to risināt? Bērna priekšā iesaistot bez viņa, izējot ar kopīgo pozīciju? Bez viņa. Mēs cenšamies nerisināt strīdīgus jautājumus bērna priekšā. Jā. Godīgi teicu, sakot, mums vispār strīdu ļoti maz ar vīru, ja, jo mēs cenšamies tiešām visu risināt tādā konstruktīvā veidā. Ja. Mums nav tā kā itāļu ģimene, tur traukus mēs sitam vai tur skaļi runājām vai kaut ko tādu. Nē, mēs ar emocijām uguns deg. Nē, mums ir uguns zīmes pēc horoskopa. Relatīvi mierīgi, mēs to visu risinām, bet mēdz gadīties, jā, ka mēs nesakritam, un tad mēs apspriežam savā starpā, bet pēdējais vārds vienmēr ir bērnam. Vienmēr viņam ir pēdējais vārds, jo tā ir viņa dzīve. Vēl viens jautājums. Mūsu skolās ļoti attīstītas dažādas pieejas, kā atbalstīt tos bērnus, kuri netiek galā. Lai viņiem palīdzētu, lai kaut kāda veida paceltu līdz vidējam līmenim. Tavā gadījumā ir pretēja situācija. Tev ir ļoti talantīgs bērns. Vai mūsu skolas kaut kāda veida palīdz šādiem bērniem augt un attīstīties? Es nevaru teikt par visām skolām. Vismaz par tavu pieredzi. Bet pašlaik tajā skolā, kur man bērns mācās, skolotāji pamanā, ka viņš ir talantīgāks par pārējiem. Un viņam dod papildus izaicinošus uzdevumus, aicina arī uz papildus nodarbībām. Un viņš ar prieku iet uz tām papildus nodarbībām. Un pagājušajā gadā, tā, lai pavisam viņu izaicinātu, viņam deva iespēju vadīt nodarbības. Jā, jo viņš nopietni domā par to, vai iespējams viņš ies uz pētniecisko akadēmisko karjeru. Tā ir viņa izvēle vai mammas iedvesmota? Iespējams, mammas iedvesmot, man grūti teikt, bet viņš jau šobrīd palīdz saviem klases biedriem, viņš viņiem palīdz skaidro fiziku un matemātiku, jā, bet pašlaik viņš to nemonetizē. Bet viņš gribētu. Man ir viens 12-gadīgs, kuram vajadzētu atbalstu. Viņš pagaidām tā kā kautrējās, un tas, ko es daru, es mēģinu viņu ievirzīt uz to, ka arī tas, ko viņš dara, ir darbs. Jā. Tas ir vērtīgi, tas var maksāt naudu, bet viņš kautrējas dēļ tā, ka viņam nav izglītībā, viņam vēl nav pieredze. Es saku, bet tu to pieredzi vari uzkrāt. Ja? Pagaidām mēs diskutējām, bet šovasar viņš bija jau nonācis pie tādas domas, ka tomēr vajag, un tāpēc viņš tagad nesen man ir uzdevis jautājumu, un mums bija diskusija par to, kā tomēr to monetizēt, ko viņš varētu darīt. Ekspres jautājumi, pavisam īsi, un tu izvēlies vienkārši vienu no 2 iespējamiem variantiem. Okay. Es gribētu, lai tu skatītos varbūt no tā, kas priekš tevis ir vērtīgāk, jo dažreiz nav viennozīmīga izvēle, ka kaut kas jāņem un kaut kas jāatmet, bet ja starp tām 2 lietām būtu jāizvēlas viena. Brīvība vai disciplīna? Disciplīna. Zināšanas vai kontakti? Kontakti. Intuīcija vai pieredze? Intuīcija. Ambīcijas vai miers? Ambīcijas. Kļūda vai neizmantota iespēja? Kļūda. Būt labākajam vai būt pašam? Būt pašam. Ko bērnam grūtāk iedot? Brīvību vai robežas? Brīvību. ChatGPT paliks vai špikeris? Paliks.
Kas tev ir grūtāk, būt rektorei vai būt mammai? Būt mammai. Paldies tev par šodienas sarunu. Un man ļoti gribētos pateikt tev tādu paldies, kas tev paliktu atmiņā par mūsu šodienas sarunu. Un uzdāvināt tev mazo dāvaniņu. Tādu, kuru tu varētu izmantot gan kā rektore, gan kā mamma. Pataga? Gandrīz! Okay, paldies! Paldies, ka bijat kopā ar mums, sekojat līdzi, liekiet sirsniņas, jo mēs strādājam pie jums, priekš jums no sirds.